Re! Viss ēters ir te! Agita Kimmele Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem pievienojās pirms 6 gadiem. Savus dienestu pienākumus viņu veic Liepājā, dienējot uz kuģa Tālivaldis. Kāpēc Agita nolēma pievērsties militārajai sfērai un kādi ir viņas ikdienas pienākumi, to tūdaļ pastāstīs kolēģis Uldis Birziņš. Agita Kimmele ir iegūs izglītību grāmatvedībā, tomēr ātri vien sapratusi, ka tas nebūs īstais ceļš viņas dzīvē, tāpēc iestājās Nacionālajā aizsardzības akadēmijā. CVP stursmai. Es pēc dabas esmu cilvēks, kas ir ļoti tendēts uz fiziskām aktivitātēm. Līdz ar to tas bija vēl viens plus, kas mani piesaistīja šeit, jo es esmu sportu uz tu. Un karavīrs pats pēc savas dabas un profesijas ir cilvēks, kam ir nepieciešama fiziskā sagatavotība. Un tas ir tā kā mans hobijs, ko es apvienoju arī ar darbu. Studējot akadēmijā, Agita izlēmusi pievienoties jūras spēkiem. Dienestā viņi ir jau 6 gadus. Lielu lomu, protams, spēlēja arī tas, ka esmu patriots pēc savas dabas. Es mīlu savu valsti un esmu gatava palikt šeit un darīt jebko. Es nebūšu tas cilvēks, kas bēgs projām gadījumā, ja kaut kas notiks. Agita dienē uz kuģa Tālivaldis, kas ikdienā bāzējas Liepājā. Tā uzdevums ir attīrīt ūdeņus no nesprāgušās munīcijas. Agita ir elektromehāniskās komandas jaunākā mehāniķa, kura nepieciešamības gadījumā pati ir gatava ņemt rokās uzgriežņu atslēgu. Viņas ikdienas uzdevums saistīta ar savas komandas darbu plānošanu un loģistikas uzdevumiem. Visām iekārtām un sistēmām jābūt darba kārtībā, kuģis nemitīgi tiek modernizēts. Ikdienā es plānoju tehnisko līdzekļu apkopes, kad kas tiks veikts, ir speciāls tehnisko apkopju nolikums, kas to nosaka, kad kādas apkopes ir jāveic, ir lieta, ko mēs darām paši un ka mēs piesaistām komercfirmas. Dodoties jūrā vai ienākot ostā, Agita parasti atrodas stūres mājā. Attālojoties, kuģa mehāniķis atrodas šeit un seko līdz rādījumi, kaut kas no kārtībā, viņš sazinās ar CVP, centrālās atbildības posteni, kur atrodas mehāniskais dienests. Viņi attiecīgi arī izsnās situāciju pēc iespējas ātrāk, lai mēs varētu bez sargadījumiem pietauties, attālojoties vai pildīt jebkādu veidu uzdevumus. Es Agita raksturotu kā ļoti enerģisku, komunikablu, ļoti zinošu arī savā tēmā un vispār pa kuģu uzbūvi un jebkurā brīdī, jebkurā jautājumā pie viņas var vērsties. Kā kolēģi ir prasīga, teiksim tā, atsaucīga, izpalīdzīga. Vienmēr palīdzēs grūtos brīžos un sniegs atbalstu. Gan 11. Gan 18. Novembris Agitai vienmēr ir bijuši svarīgi un svinam svētki. Šogad viņi tos pavadīs Liepājā. Bez mūsu senču ieguldījumu mūsu valsts pašlaik nebūtu tāda, kā tā ir. Līdz ar to arī mums ir jāturpina uzturēt tradīcijas, lai arī turpmāk Latvijas sabiedrība spētu nepieciešamības gadījumā tieši tāpat iesaistīties un aizstāvēt savas valsts teritoriju. Vēlot sirsnīgu un patriotisku šo dienu, Uldis Birziņš, Sandrs Polis, Latvijas televīzija.